Vasaras saulgriežu gada garākā diena un īsākā nakts ir tieši šonakt. Arvien vairāk cilvēki izvēlas svinēt īstos vasaras saulgriežus, un tie, kas to vienreiz ir piedzīvojuši, vēlas maģiskās vibrācijas piedzīvot vēl un vēl. Par to, kā vasaras saulgriežiem gatavojās Rucavas pusē, stāstā Aizputes televīzija. Sēju lielu sieru līgu, līgu, jāņu dienu gaidīdāmo līgu. Līgu, līgu, jāņu dienu gaidīdāmo līgu. Nu, nākat sievs meitas skatāt, kas man darīt rocis. Nu, gan tev ir labais siers ar acis. Kādam tad ir jābūt īstam Rucavas sieram? Cietam. Tā kā zirgu braucot, Rucavā iebāju skubos un mutē un liepāju tik apēd. Ar īpašo Rucavas ķimeņu siera rituli šovakar tiks cienāti saulgriežu svētku svinētāji papes vītolniekos. Arī pašceptā maize, rauši, baltais sviests un alus jau gatavi mielasta galdam. Tagad vēl jāsteidz pīt ziedu vainagus. Kā dzīst rucavnieces, tad jo košāki un raibāki vainadziņi, jo lielāks maģiskais spēks un enerģija tajos. Vainags vienkārši pinās. Tā tas ir, roka ņem un pinās. Un katru gadu tas ir cits, kadreiz nopinās pavisam sarkanā aboliņa vainadziņš vienkārši. Un dažkārt viņš ir tik raips, un kadreiz spurains. Acīm redzot, kāds tas gads ir ieriedījies, tāds arī tas vainadziņš. Rucavas pusē pirmā kopā sanākšana, lai svinētu īstos latviskos saulgriežus, bijusi pirms 11 gadiem. Tolaik sajus dabas un saules rituma burvību sanākuši vien pārdesmit interesentu, taču pēdējos gados līgotājs skaits papas vītolnieku sētā un jūras krastā sanākot ap 200, gan no Liepājas un apkārtējiem novadiem, gan arī no Rīgas. Tas spēks un visas tas puķis, kas nāk ar to saules spēku 21. Un tas arī tajā brīdī atnāk. 23. Jau palicis ir par šašliku svētkiem. Tas brīdis, kad saule iet jūrā un tās gleznas, kas rādās debesīs, un kad tu esi līdzautors tam visam, kas dabā notiek, ja? Ar savu dziedāšanu, tad tā ir milza enerģija. Papes vītolniekos jau tradicionāli danči un dziesmas skanēs visas nakts garumā, lai godam sagaidītu un sveiktu Jāņu saules uzliekšanu. Sāk Bremna, Edvins Svēls, Aizputes televīzija.